Pastāstīsim par teātri izrādi, kas ir tapusi jaunajā Rīgas teātrī Latviešu laupītāji, tā ir dots nosaukums, un 9. septembrī, tātad parī, tā ir pirmizrāde. Un starp citu, Gundars Aboliņš, runājot par to, teica, ka laba literatūra ir garda, un tas tieši attiec arī uz šo izrādi. Vairāk ilustrēna? Nē, es gribu aicināt visu dabu uz dumpi! Es gribu pūst karataurēs! Aktieris Vilis Daudziņš, kurš gluži kā vēl 20 gadus nesasniegušais dramaturgs Frīdrihs Šillers, kad rakstīja laupītājs dedzīgi iekaist, stāstot par jaunā iestudējuma Latviešu laupītāju idejām. Ja viens pamostas un viņam ir muiža, un tā viņš visu savu dzīvi nodzīvo vienkārši tāpēc, ka tā sanāca. Sliktens tāds, piedzimis muižnieku ģimenē, un otrs piedzimis citā ģimenē, un viņam visu laiku jāstrādā pie tā muižnieka. Tāpēc, ka redz sliktens tāds, piedzimis par zemnieciņu. Nu, skaidrs, ka taisnību vajadzēja atjaunot uz zemes. Cita lieta, ka pa visu to burzmu, nu, latvieši saprot, ka var jau dedzināt, bet var jau šo to pievākt. Tā rodas latviešu laupītājs. Gunārs Aboliņš guvis Vācu teātra režijas un skatītāja atzinība atkal jaunajā Rīgas teātrī būs savējais. Vecā Maura loma nevienu par mani vecāku teātri nav, tad likumsakrīgi, ka tā loma ir man. Cilvēks, kurš ir ļoti dāsns un galējis savā mīlestībā, reizēm šī pati mīlestība liek viņam nesaskatīt tādas lamatas dzīvē, izmanto viņa mīlestību, uzticību un viņš neseņem pretmīlu. Viņam neļauj saņemt pretmīlu no tā, no kā viņš visvairāk to sagaida no savu pirmdzimtā dēlu. Tā ir netaisnība. Skatās, ka tu esi gājis vēl tālāk. Vācu režisors un dramaturgs Gets Leinevēbers iestudējums stāstu savīs divās paralēlēs. Aktieris attieks pēc 15 gadiem. Katrs jau dar citu darbu. Bet atmiņas un sajūtas par reizi spēlētajiem laupītājiem ir tikpat kvēlojošas kā jaunībā. Mēs drīkstam un varam strādāt kā dramaturgi, nu veidojot to latviešu sadaļu. Jo viņš jau nezin, ko mēs runājam. Margarita Zied viņam iztulko. Bet kā viņi iztulko? Vai viņi iztulko visus mūsu strīdus? Nu, redzēsim. Viņš mums uzticas. Mēs uzticamies viņam un mums ir prieks par šo sadarbību. Bet saka, vai tā nav viena viltīga un drosmīga ideja? Mēs izsūtām manifestu un visām četrām debes pusēm. Aicinām uz Palestīnu visus, kas neēd cūgai. Ich glaube, das ist die Aufgabe von Theater. Manuprāt, tas ir teātra uzdevums atrast senajos darbos lielu gudrību. To vienmēr ir interesanti izvilkt laukā, lai parādītu skatītājiem. Starp Šillera laupītājiem un latviešu teātri ir cieša saite, jo tā nav vienkārši vācu luga. Ar Šillera darbu sākās latviešu teātris. Dikļumuņš kalps Jānis Peitāns pārtulkoja Šillera laupītājus. Barons von Tīzenhausens viņu bija paņēmis līdz uz teātri, un tā bija iedvesma lugu iestudēt kopā ar muižas ļaudīm muižas Rijā. Izrāde spēlēja pirms 200 gadiem. Skatos telpa ar ļoti personīgām un īstām lietām veidojas scenogrāfe un kostīmu māksliniece Kristīna Jurjāna. Mūzikas partitūru komponists Jākaps Nīmanis. Jaunā Rīgas teātra iestudējums latviešu laupītāji pirmizrāde svinēs 9. septembrī. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.